Raidījums ir sagatavots ar Sabiedrības integrācijas fonda finansiālu atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par raidījumu saturu atbild Rīga TV 24. Pasaules acīm skatoties, Latvija ir maza. Bet kas dara mūs lielus? Šeit dzīvo intelektuāli, gaiši un garīgi bagāti cilvēki. Iepazīsim Latvijas kultūras vēstniekus, kas mums ik dienu atgādina, ar ko varam lepoties. Vācu laika Latvijā. Visādi ir bijis laika griežos, bet šoreiz, mīļie skatītāji, par labo un skaisto, ko kop cilvēki, kas novērtē valodas bagātību un kultūru. Liepāja jau izsenes izceļas ar savu daudzkulturālo vidi un cilvēkiem, tāpēc šajā raidījumā mēs iepazīsimies ar vācu biedrībām, kas savu darbību sākušas pat 90. Gados, kā jau muzikālā pilsētā, te dzied gandrīz visi. Liepājas himnu vācu valodā mums šoreiz dziedās Latvijas kultūras vēstniece Taisija Hristoļubova. Bet raidījumu atklājam ar vienu populāru vācu tautas dziesmu – Valdes Lust, jeb Meža Gavilas, kur viena no dziedātājām ir arī Latvijas kultūras vēstniece Silvija Martone. Aiziet! Valdes Lust, Valdes Lust, o vidājums ar šveidi brūst, ir līme pūdē lai. Sveicināt cienījumies kreditēm, mēs atgriežamies atpakaļ Vēja pilsētā Liepājā. Kādu brīdi neesam bijuši, bet atgriezāmies ar tādām kārtīgām gavilēm. Tikko dzirdējām dziesmu Valdes Lust, vācu valodā, jeb tāds meža gavilis. Un šeit man apkārti brīnišķīgi ļauži, ar kuriem šodien mēs iepazīsimies. Un tad tāds īss vārds un Ines, ko tu dari? Kas tu esi? Es esmu Austras bērns, tas ir numur viens, ko es gribu pateikt. Austras pumpuras audzēknē, doma biedrs, jā, Austras bērns. Austras bērns. Un mēs šeit esam izveidojuši Liepājā Austras istabu, radošo telpu, kur mēs nākam kopā gan Austras bērni, gan arī vācu ansamblis. Un dziedam, spēlējam ģitāras, taisam koncertus, dzejas vakarus. Radoši izpaužamies. Aiz ansam jāizmugurē tāda īstsana glāzuma. Tur ir ļoti labs stāsts, ko tu iepriekš ieskicē. Tad varētu pastāst arī skatītājiem. Kas tas ir par stāstu? Jā, nu, tas bildes stāsts ir tikpat lustīgi kā tā dziesma, kas šeit bija. Kas šeit skanēja vācu ansam izpildījumā, jo Austrai bija tāds labs humors. Un caur viņu notika dzīve arī dažādi tādi humora pilni notikumi. Šajā bildē nav gleznota austra pumpure. Ir gleznotas kāda sieviete ar skaistiem ziediem. Bet stāsts ir tāds, kāpēc viņa ir šeit un kāpēc mēs domājam, ka tā ir austra pumpure. Tāpēc, ka austra nāca mājās vēlu pēc kāda koncerta un tumsā viņu sagaidīja kāpņu telpā kāds mākslinieks, kurā mēs diemžēl nezinām vārdu. Varbūt kāds skatītājs zina, kas ir autors. Sūtiet vēstules mums. Jo mēs meklējam autoru, un viņš gaidīja šajā kāpņu telpā un teica Austrai, man vajag 15 rubļus. Mm-hmm. Viņš saka, Austrai, nu kāpēc? Nu, viņš saka, es braucu autobusā no Velnciem pie jums, nu, braucu uz centru, un man autobusā cilvēka teica, tā ir austra pumpura. Un es atvedu jums to gleznu, jums viņa, man vajag 15 rubļus, un tā ir jūsējā. Nu, Austra lāgda vēseli, atbalsta visus radošos ļaudis, nopirka pa 15 rubļiem šo gleznu, un tāda viņa ir arī šeit. Linis, klāt, no ansām esam noklausījušies kādu gabalu. Pastāst nedaudz, kas šī ir par vietu jauna elpa Liepājā? Jā, šī ir Mākslas galerija Romas dārs, kas ir tāds, manuprāt, unikāls atvērtas telpas, kas agrāk šeit bija klubs Pablo, un šobrīd, kā redzam, šeit ir māksla. Radošums turpinās. Jā, tas nav pazudis. Citā mērcē, bet radošums šeit ir, un tāpēc arī šeit piestāv gan gleznas, gan tā kā šobrīd šeit tāda lietišķās mākslas izstāde. Un tikpat labi arī Austras izstāde šeit ļoti labi iegulst, un, mm-hmm. un šis ir privāta īpašums, privāta iniciatīva, un
tas ir Liepājas uzņēmējs Ivars Kesenfelds, es domāju, tur nav ko slēpt. Par labiem cilvēkiem ir daudz labi jārunā. Kā tu kļūji par Austras bērnu un kāpēc? Tas tāds liteņu pavērsiens noteikti ir. Padalēsim mums ar saviem liteņu griežiem. Tas noteikti ir tā, ka es gāju 9. klasē, kad es sāku dziedāt pie Austras. Pirms tam es kaut ko folklorā drusciņu vairāk pa bērnu ansamblīšos dziedāju un kas. Bet tad es redzēju, ka Austra Pumpura vada arī tādas ģitārspēles nodarbības jauniešiem, bērniem. Tādā centrā Vaduguns Liepājā. Un es domāju, tā ģitāra baigi skaisti spēlēt un tā dziedāt. Un man likās, es arī varētu spēlēt ģitāru. Tās ļoti sadūšojos, aizgāju. Aizgāju. Nemācēju spēlēt ģitāru? Nē, es nemācēju, man pat nebija ģitāra, man nekas nebija. Es aizgāju, pavēru durvis un teicu Austrai tā ļoti pieklājīgi. Tur notika mēģinājums, un, protams, ka kā jau man jaunē toreiz meitenē, atver durvis un tur pilns ar džekiem priekšās. Es biju tik samulsus un es pateicu, Austra Pumpura, vai es jūs lūdzu varētu iznākt ārā, man parunāt. Jā, jo es gribēju tā kā mācīties pie jums spēlēt, vai jūs lūdzu varētu iznākt ārā parunāt par šo, kā pie jums nodarbības. Un viņa pateica tādu zelta frāzi, viņa pateica, nāc iekšā, tevi savējie. Un tā es iegāju un kļūtu par savēju. Grūti, nu nodefinējām tādu vienību Austras bērni, bet tā ir tāda kaut kāda sirdstīga, kaut kāda cilvēka, kas ir uz viena viļņa, kas dzied un spēlē ģitāru. Citi arī dzejnieki, kas skatās arī Austras bērni, tik labi, tādi Austras doma biedri. Un Austra mēdz teikt, ka viņi ir Austras bērns numur viens. Tie nav mani bērni, ja, bet es esmu tāds, nu, tā doma forma, ja, ka, tā kā diagnoze, viņa teica, ka tā ir diagnoze. Tas, ko es varbūt šeit Austras istabā gribu izdarīt, ir trīs tādas lielās lietas. Viens ir saistīts ar vēsturisko, apkopot Austras to mantojumu, ko viņi ir atstājuši, arī par viņas dzīvi un personību, arī fotogrāfijas, rakstus. Notis, viss atstātās. Otrais lieta ir vērsta uz tagadni. Tas ir šobrīd Austras bērnu kustību Liepājā aktivizēt, aicināt jaunos dziesminiekus, jaunos ģitārspēles un tā teikt, mīļotājus. Radīt šo vietu, lai šeit notiek tagad tas viss. Un uz nākotni vērstais ir ka mēs apkopojam informāciju šeit Austras istabā ne tikai par Austras bērniem, bet par dziesminiekiem Latvijā kopumā. Jo, nu, mēs nešķirosim, tu esi Austras bērns un tu esi Austras bērns. Tad mēs sen apstāsimies, mēs visu nomirstim un ar to arī izbeigsies. Bet ja mēs turpinām un esam atvērti arī jaunām dvesmām un jauniem formātiem, tad mēs turpināmies. Ar Inesi mēs jau redzēsimies raidījuma izskaņā. Šobrīd dodamies dažus kvartālus tālāk, lai satiktu liepājnieci, kas par pilsētas ēkām, ielām un to vēsturi var stāstīt stundām ilgi. Mums ir arī apsolīts, ka varēsim dzirdēt Liepājas himnu vācu mēlē. Nu, es visu mūžu biju pasniedzēja, skolotāja, bet man vienmēr interesē vācu valodu lietot arī ārpus. Un tā es nonācu lēnam uz vācu biedrību, kuru vēlāk pārdevē par vācu Latvijas tikšanas centru. Jā. Nec kā. Kāds ir tas jūsu dzīves gājums? Zinu, ka saistīts ar arhitektūru, saistīts ar vācu valodu un vēl vācu biedrību. Izskainam cauri tam laikam līdz šodienai, kā jūs esat nonācis? Nu, ziniet, ļoti interesanti. Var teikt, es piedzimu Sēlijā. Sēlijā? Tu Rainis, jā. Jā, Sēlija, Ilukste. Jā, zināma vieta. Es mācījos krievu skola, otra vidusskola. Pabeidzu 65. gada, tas bija ļoti sen. Mamam bija mācības daļa, tēvs bija vienu laiku arī Ilukstes rajona vadītājs, tas ir skolas daļas vadītājs. Jā. Un tā es beidzu universitāti, ne sākumā es stājos universitāti, jā, aizbraucu uz Rīgu nākošā diena pēc izlaiduma. Es nezināju, kur man ietīsti. Atbraucu pie krustmāmas, domāju, kur man stāties. Jo es mācījos diezgan labi, ziniet, ka skolotāji vecāki, jā, un negribēju, lai viņi
par mums kaunies un brāliem arī liku mācēties. Ja? Nu, tā es stājos, ja vienkārši nejauši satikam. Tēvs gāja pa ielu ar manim, satika savu kursabiedri. Tā meita stājas Vācu valodas fakultāte. Mm-hmm. Nu, un mēs kopā stājamies. Un tā es pie Vācu valodas nonācāt? Jā, tā es nonācu universitātes sviešu valodu fakultāte un beidzu 70. Gada. Mēs esam satikušies šajā zīmīgajā krustojumā. Jā, zemā skaista bumbiera, jā, kas pilns ar bumbieriem. Kāds ir mūsu gala mērķis, kur mēs nokļūsim? Jā, ziniet, tā ir ļoti interesanta iela. Diemžēl tagad mazliet viņa tur remontdarbi, bet ja neceltos, arī nebūtu labi. Ja? Dzīves sigums. Jā. Mēs varbūt paejam, mēs tepat lai vēžam. Mēs varam iet tepat lēnā garā pa ielu. Ziniet, šī iela ir interesanta. Saucas Graudu un vāciski Kornstrāse. Kornstrāse? Jā, Korn ir labība. Tas tikai popkorns? Jā, labība. Popkorna iela? Jā, bet ziniet, kāpēc? Pa šo ielu Krievijas gubernijas laika, tas ir 19. Gadsimta un 18. Veda labību uz ostu, uz priekšu. Tāpēc ir graudu iela. Jā, tāpēc ir graudu iela. Kādi projekti ir paveikti jau ar kultūras vēstniekiem? Jūs kā vēstniece savā Vācu biedrībā, kurai ir nemaldos 25 gadi ir jau biedrībai, ja? Jā, biedrībai 25, es vadu biedrību. Bija tā, ka es stājos milēniuma gada. 2000. Jā. Tāpēc... Kas ir paveikts, izstāstiet? Foršajiem darbiem? Nu, darbi ir bez gala. Ziniet, pirmkārt, mēs nestrādājam haotiski. Un mums ir sistēma, tā kā ordu un kārtība. Jā. Un katrs cenšas var teikt, ko mēs darām. Mums ir galvenais uzsvers vācu kultūra mantojuma, pētīšana, izzināšana un popularizēšana. Un tāpēc es teikšu, visas mājas, kas te ir, ja viņas saistītas vairāk vai mazāk. Paskatāties, šī skaista Deltana māja. Kas tas varēja būt, kā jūs domājat? Tas ir Jugendstils? Jugendstils, jā, bet kas te varēja būt sākuma? Tas bija... Es nezinu. Jā, man ir grāmatiņa. Mēs uzrakstījām uz vācu, baltvācu kultūru mantojuma pēdām Liepājā. Tā bija pirma. Divas valodas. Kārls Štefans šai mājai dzīvoja. Kas viņš bija? Viņš praktiski atveda aparatūru, viņš uzbūvēja māju sev, ja? Viņš uzbūvēja māju sev, tas bija 13. Gada, 1913. Viņš dzīvoja te pats, augša 4. Stāva, apakšē bija kinoteātris, pirmais Liepē, kur saucas te palās. Te pirmajā stāvā, ja? Jā, pirmajā stāvā. Tas bija pieejams visiem, ja? Ļoti skaisti izgleznot, bagātīgi. Mākslinieks bija Irgens, kas apgleznoja, jā. Ja? Es esmu vēl redzējusi, tur dažas bildes vēl bija iespēja tāda, ja? Un tad ir Štefana māja, un viņš te dzīvoja ļoti ilgi, līdz 62. Gadam. Tas ir mūsu kopējais mantojums. Un te paskatās Liepājas pilsētas himna latviski. Jā. Ja? Bet ir otra puse, un nākamā lapuse ir... Kā skan Liepājas himna vācu valodā? Mēs nodziedāsim. Būs iespēja paklausīties, jā? Jā. Es varu teikt, ka es esmu no pirmās dienas, Biedrībā? Jā. Tas ir 25 gadiem, bija mēs tur noskaidrām. No 1990. No vēl pats lietas savās. 93. Kurā gada. Jā, kā sāk. Vācijas cilsmes. Toreiz avīze bija ielikts avīze, ka mēs bijām kaut kur sākums kaut kādā ieliņā kaut kur bija. Tom ielā. Tad bija Tom ielā. Tad es divreiz uz Tom ielā aizgāju, bet tur bija cieta, netiku. Jā. Un tad es iepazinās, ka viņi pārvācās uz augšā. Stendera iela, jā. Tur to tai mājā, zinu, Vācija iedeva naudu, tur uztaisa kapitāla remontu. Mm-hmm. Es strādāju akurāt kaut kādā darbnīcā tur augšā. Un tad tas toreizējais vadītājs Blūms. Kurts Blūm, laikam Vāca, labām saknēm. Es sirds punktu tur apakšā kaut kāds stāsts. Tēvs bija Vācijas un bija Vāca armijās, un es bērnībā daži gadus pavadīju Vācijā. Pēc Vācu valodu plot. Nakti ir vende, jā. Jā, nakti ir vende pēc atmodas. Nakti ir vende. Jā, jā, jā.
Tad es domāju, ne, man ja es pameklēju, reiz avīze bija rakstis, ka vārsts biedrība dibināja, zin. Jā. Un tad atnāca tas Kurts Blūms, atnāca uz to darbnīcu, kur es strādāju, vai ne, par atsvesnieks, par metinātāju, tur es strādāju, vai ne, par kalēju es varēju strādāt arī, zin. Viņš atnāca, viņam kaut ko tur šo un to vajadzēja darīt, vai ne? Un viņš teica, nu tad atnāca, viņš teica, tu te daudz kaut ko esi līdzējis, vai ne? Un atnāca paskaties, vai ne? Ko mēs tur esam izdarījuši, ko mēs esam, kas saka, sasnieguši tajās telpās, mm-hmm. ar manu palīdzību un tādu, un ar krāsniem un dzelziem un visādiem. Tā es sāku iet, nu, no sākuma aizgāju, jā, mēs ar to priekšnieku Blūmu diviem bijām, zin, tā. Staigājām, zin, tur, tā kā zin, tuksnes, zin, bijis, zin, pašā sevi sarunājās, gan latviski, gan vāciski, zin, mēģināju, viņš ar vācijas daudz maz mācē, un tā mēs tā, zin, kaut ko tā sākam brīžam, tā brīžam šitā, zin, nu, un tad sāk rasties cilvēki, nu, tas viens, otrs pieteicās, un, mm-hmm. un tajā Blūma laikā, zin, toreiz, zin, jā, tas tajā sākumā. Mm-hmm. Ja sākumā bija ļoti interesants. Ziniet, vispār himnu, es teikšu, ja himna tad gandrīz jācelas, un es domāju, pilsētas dziesma es viņu uzskatu, vai mm-hmm. ja, kaut tā skaitas pilsētas himna, ja? Un mēs tā... Mēs tā varbūt vairāk vienkārši, ka tādu pilsētas dziesmu mēģināsim, jo himnu... Kura puse ir pareizā? Mein Morgens am Meer. Mein Städtchen, wo der Winter steht. Mhm. Ja. Nu, pamēģinām, es padomgošu līdzi, jūs... Ja. Morgens am Meer, den Winter steht, Winter steht. Oftmals hat eine Stunde Gebet, Zweige und Bäche schüttelt reißt, doch lässt sich stehen, so ist es meist. Morgens am Meer der Wind entsteht. Piekritīsiet, jebkur pasaulē dzirdot šo Imanta Kalniņa dziesmu, jūsu domas aizskriet uz Liepāju. Turpinam tālāk. Man Vācijā ir meita dzīvo, un tāpēc es arī atnācu uz Vācu biedrību, jo pat es esmu mācījusies angļu valodu un mācos Vācu biedrībā Vācu valodu, lai es varu aizbraukt uz Vāciju un kaut mazliet kaut ko saprast, jā. Ko runā vācieši. Mēs varbūt varam. Un iedziļinoties arī iedziļinoties Liepājas Vācu, cilvēku devumā, cik ārkārtīgi daudz vācieši ir devuši Liepājai. Tas pats Pauls Maks Berčī, kas ir būvējis šo izcilo Romas dārzu. Šis ir kā Romas dārzs? Romas dārzs, jā. Bet kolosāli man ļoti patīk šitā. Jā, jā, nu vienreiz. Tāda jauna Liepājas sirds varētu tā nosaukt. Jā, un mēs ejam vienmēr caur galeriju. Un mēs arī redzam visus tos jaunumus, kas tur ir. Un tagad tik ārkārtīgi skaisti. Jūs jau pats redzējāt, cik ārkārtīgi skaisti tur ir. Es teicu, ka te apstājās laiks mazliet. Tā pienās tajā olāzē tādā, un viņš apstājās. Un tevi it kā nedomā ne par ko citu. Ja? Tu baudi šo mākslu, baudi šo skaistumu. Un tu esi tā kā... Nu, no visām raizēm prom, kā saka. Un tu gribās teikt viens otram labus vārdus un domāt labas domas. Tā dieva ausī. Kā dieva ausī, jā, ļoti. Kā jūs nolēmāt ļoti par Latvijas kultūras vēstnieci? Jā. Kas ko, kāpēc? Manā dzimtenē Pērkonē bija kultūras vēstnieku tā kā sanākšana un mācīšanās. Un es izlasīju un pieteicos. Jo te jau nav tālu, iesēžās autobusā un aizbrauc līdz Pērkonei. Un skaistā vietā pie jūras, netālu no jūras, Priežu mežā. Jā, skaista viesumā, jūrnieku ligzda. Un tur arī notika šīs kultūras vēstnieku apmācības. Nodibinājām Vācu biedrību. Tagad šī Vācu biedrība mums ir tikai pusgadu. Bet dziedam jau mēs ilgi, bet lai kaut kur varētu rakstīt projektus, lai varētu kaut kur piedalīties, ir tomēr vajadzīga biedrība.
Un tagad pa šo pusgadu mēs jau tik ārkārtīgi daudz esam paveikuši. Mēs esam dziedājuši par kā pie gulbju dīķa visiem liepājniekiem. Visiem liepājniekiem, jā. Mēs esam bijuši pa šo neilgo laiku jau uz Vācu dziesmu svētkiem. Vācijā? Lietuvā. À, Lietuvā. Lietuvā, Šilutē. Tur katru gadu, te tie ir Baltijas Vācu dziesmu svētki. Un arī, protams, ka tur ir no Vācijas pārstāvi, no Igaunijas, no Lietuvas un no Latvijas. Un katru gadu, vienreiz gadā, ir šie krāšņie dziesmu svēti, kad mēs no visas Baltijas sanākam kopā un dziedam un runājamies un svinam svētkus. Kultūras vēstnieki Latvijā ir tie cilvēki, kas idejas dod, Un kā Kārlis Kalva teica, kas tad mums ir tas pats galvenais dzīvē? Tas ir prieks. Jā. Un tas ir prieks un katru dienu. Un katru dienu jau it kā es no rītiem pateicos, kad man ir dota šī iespēja, šī skaistā diena atkal nodzīvot šeit, Latvijā, šeit, Liepājā. Tad ar, forši. Un tad jau mums vēl arī ir tāds padoms uz Ziemassvētkiem, kad mums ir daudz fotogrāfijas, video, mums ir Irina. Tīra, kas mūs fotografē katreiz. Arī šobrīd fotografē mūs. Un mums ir daudz arhīvu. Un tad mēs tādu rīkosim tādu vakaru rīkosim. Arī zāļtēja audzētāji pieteicās atbraukt. Ar atvest mums zāļtēja ar medutiņu. Un mēs tagad visu tā forši pasēdēsim, padziedāsim. Forši. Uz Ziemassvētkiem. Tas nebūtu skaisti. Tas ir skaisti. Tādu foršu punktu tā, pielēm sarīdām. Es jūtu, ka mēs esam tuvi jau Miķeļa tirgumā, jā, tie cilvēki redz, nāk stādiem. Jā, nāk jau ar stādiem un visu sākās jau šis Miķeļa tirgus. Un redz, ka mēs jau dzirdam arī vai ne taurus skaņus. Vēl es vēlos jums pajautāt, kas ir tas, ar ko jūs visvairāk lepojaties savā piedrībā, ar saviem kolēģiem un arī šeit Liepājas pilsētā? Kas ir tas, kas vairāk silda sirdi? Nu, kā lai to pasaka, kas visvairāk silda? Nu, tas prieks dzīvot. Un arī ļoti, ja es kaut ko jaunu zinu, man gribās daudz mācīties. Man gribās daudz uzzināt kaut ko. Un es cenšos jau iet uz dažādiem semināriem. Un ja es tagad izlasu kādu labu grāmatu, es mācos no viņas. Ja es runāju ar kādu interesantu un gudru cilvēku, es mācos no viņa. Es pati kļūstu daudz labāka, gudrāka un varu arī iesaistīties sarunā ar citiem cilvēkiem. Un tu vari arī dot. Šo Liepājas apciemojumu noslēdzam ar pirms brīža iepazīto Austras bērnu Inesi un viņas izpildīto latviešu tautas dziesmu. Līdz nākamajai reizei! Dieviņa tāvu likumiņu, kā zemē nenokrīt. Augstākā dziedā cirulītīs aiz visiemi puteniņiem. Augstākā dziedā cirulītīs aiz visiemi puteniņiem. Dievam gudris padomiņis par šo visu pasaulīti. Dievam gudris padomiņis par šo visu pasaulīti.